kā uzņēmumam ir jābūt konkurētspējīgam pasaules tirgu, cīnoties un konkurēt ar saviem konkurentiem no citām valstīm, tā arī valstī ar savu nodokļu sistēmu, tai skaitā un arī pārējām uzņēmējdarbības infrastruktūrām ir jābūt konkurētspējīgai. Šis stāsts, tad, kad mēs pamatojām un ilgi gāja vispār pārliecināt finanses ministriju vēl iepriekšējā ministra laikā par to, ka mums īstenībā šī situācija ir vissliktākā. Un mēs nolīgām auditoru kompāniju, kur uz konkrētu uzņēmumu piemēru, nevis tikai tā vispārē, bet konkrētu uzņēmumu piemēru, salīdzināja, cik mēs samaksājam vairāk darbspēku nodokļos, nekā, ja mēs atrastos Igaunijā vai Lietuvā. Uz mana uzņēmuma piemēru tas ir gadā apmēram 780-800 tūkstoši eiro. Un šo starpību... Šeit būtības, ir dārgāk jums jā. Jā. Pēc būtības šo starpību, ko mēs pārmaksājam, mēs kādam nesamaksājam. Un tad ir jautājums, kam? Daļa nesamaksā darbspēka neto atalgojumā, saviem kolēģiem praktiski nesamaksā vai samaksā mazāk. Daļa uzņēmumu neiegulda attīstībā un ir novājini sevi ilgtermiņā attiecībā pret konkurentiem. Daļa uzņēmumu, diemžēl, šo summu nesamaksā nodokļos, jo aiziet pelēkās ekonomikas ceļu. Mēs prasām, lai būtu godīgi, konkurētspējīgi nodokļi ar pārējiem kaimiņiem, ar ko mēs konkurējam pasaules tirgos. Mēs neprasam zemākus nekā pārējiem. Mēs ar godīgus, konkurētspējīgus nodokļus. Ne, šajā gadījumā atbildi ir, tas ir fiskāli ietilpīgi, mums vajag naudu drošībai, citām lietām, kur valstī nepieciešama nauda. Mēs nevaram tūlīt šādu prasību izpildīt. To saka finanšu ministrija. Taisnība ir, ka mums vajag naudu kā valstī drošībai un citām lietām. Mēs argumentējam pretī ar to, ka pirmām kārtām mēs šo procesu, šo jautājumu uzturam jau gadiem. Mēs gadiem gāju pārliecināt to, ka īstenībā mums šī situācija ir visdārgākā un sliktākā. Otrs, ka ja mēs neradīsim šo konkurētspējīgo vidi drīz tūlīt, kaut vai pakāpeniski, bet diezgan saprotamā termiņā, mēs kļūsim ekonomiski vēl nekonkurētspējīgāki, vājāki un nodokļu ieņēmumi vēl samazināsies, jo uzņēmumi kļūs vājāki, darba algas neaugs tik strauji, kā vajadzētu un tam līdzīgi. Mēs sakam, ka nevar no ekonomikas savākt vairāk, nekā no viņas ir iespējams dabūt ārā naudu nodokļiem. Tas kā lauksaimniecība ar govu. No govs var izsaukt tik, ja tu viņu baro, var izsaukt vairāk, ja tu nebaro, būs mazāk. Kaut vai tā govs ir viena un tā pati līdzīgas. Ja teiksim. Tā kā tas pats ir ekonomikā. Ir jārada apstākļi, lai uzņēmumi kļūtu turīgāki, lai viņu darbinieki pēc tam kļūtu turīgāki. Un tur mums ir problēmas. Mēs esam Latvijā pārāk maz uzņēmēji, pārāk maz uzņēmumu privātajā sfērā, kas rada pievienoto vērtību eksportē, kaut ko ražo, un pārāk nabadzīgi uzņēmumi vai mazāk turīgi nekā kaimiņi. Viens fakts tikko bija salīdzinājums Latvijas un Lietuvas uzņēmumu aktīvu summa uz vienu iedzīvotāju, kas dzīvo Igaunijā vai Latvijā. Tas ir aktīva summa, tas ir nu, nauda vai vērtības, ar ko uzņēmums operē. Igaunijā uz vienu darbu cilvēku iedzīvotāju trīs reizes lielāka vērtība, ko uzņēmums operē, privātie uzņēmumi nekā Latvijā. Mēs esam pārāk vāji. Mēs gribam augt, attīstīties, bet tam vajag vidi,